Svētku noskaņās Ventspils iemirdzēsies jau nedēļas nogalē. 18. novembra rotājums pilsētā izvieto kopā ar Ziemassvētku rotājumiem. Ventspils ietērta svētku rotā jau tojoties Ladžplēša dienai. Rātslaukumā un pārvents centrā uzstādīts svētku noformējumi. Dekorācija idejas autori ir Sijās Diedu dizainas vadītāja Rione Eice. Šogad visā pilsētā Ziemassvētku rotājumu skaits tiks palielināts un atsevišķās vietās arī nomainīts. Būs jauni rotājumi Lielajā prospektā līdz Bērnu pilsētiņai, tāpat Saules ielā, no Lielā prospekta līdz Inženieru ielai. Nomainīts dekorācijas arī Kuldīgas un Garnību ielās centrā. Būs vairāk jauni objekti. Šajā gadā pārvents centra egles atrašanās vieta ir izmainīta un izbūvēts jauns elektroapgādes kabels, lai egle degtu visu diennakti. Bet diskusijas ir izraisījusi mākslīgā materiāla egle Rāzlaukumā. Mākslīgā egle? Tā kā rāzlaukumi, pēc būtības rāzlaukumi arī mākslīga egle. Tas ir metāla karkas, kas aplikts ar daudzām mazām eglītēm. Tagad, protams, tagad nebūs mazās eglītes jācer, bet mēs viņam tas būs tur sintētiskā egle apakšā būs, ja, bet to jau parkais tā grūti pat pateikt, kas tur, kāds tur materiāls apakšā, galvenais ir tas dekorējums ir. Un piedomu, ka pietiekam krāšņi būs, cilvēki novērties, kādi izskatīsies. Tā ir karkas egle, kur uzlikt arī pārventā, vēl kaut kur uzlikt, piemēram, pamainīt vietas var, bet tas dekorējums ir pamainīt pa gadiem, bet praktiski mākslīga egle, jā. Un viņi salīdzinot ar dzīves egles izmaksām, kā tas ir? Vai viņas ir līdzvērtīgas? Viņi nedaudz dārgāk, jo viņi, protams, ir tas ilgtermiņā izmantojums. Ja teiksim tādu, karkas egles pieļauj, mēs varam izmantot arī 7 un 10 gadus, jā. Tā, piemēram, dzīve egli tā ir. Vienā mēnesī mēs uzliekam un metam laukā to egli. Viņa sazāģē pēc tam malkā, protams, nekādu apakaļ neiestādīs vairāk egli. Ja? Ziemassvētku dekorējumiem tiek rīkots konkurss. Nereti rotājums piegādā no tālām ārzemēm. Bet iegādātā mākslīga egli nākotnē atmaksāšoties. Pirmkārt, egli diezgan lēna aug, ja, un jūs varat salīdzināt Lielā prospekta Aleksandra iela krustojumā. Tur aug dabiska egle iestādīja. Ja. To objektu būve, ja nemaldos, bija 1998. gadā. Tā ir 13 gadu pagājis. Ja. Tā egle diezgan liela tika iestādīja. Viņa speciāli tiek meklēt palielu egli. Tas pieaugums tagad viņai tur ir 2 metri, varbūt tās klāt pienācis. Ja. Protams, arī pie domas ir dzīva egle, kas auga. Ja. Tā ir tika iestādīt kaut kur arī 1995. gadu, ja nemaldos, egle kaut kur bija iestādīt. Tā egle tagad ir izaugusi tāda, ja, ka viņi... Ka mēs rotējam, protams, ka tā darām, bet egle lēna auga. Rātslaukumā, tur mēs egle neiestādīsim. Ja. Pārvents centrā, tur arī tā vietiņa nav tāda, lai iestādīt egle tur dzīvo. Ja. Lielajā laukumā, ar tā nav tā, diemžēl, tā vieta, jā. Bēm pilsētiņā pie strādes, laikam egli mēs neuzliksim tur, jā. Tā, ka viņi izvērtējas vietas, un vienkārši, tā jau nesanāk. Gonda Pūrniece, Žudziņš, Kurzemes televīzija.